Re, viss ēters ir te! Atzīmējot Rīgas dzemdību nama 75. Gada dienu, iestādē atklāta fotogrāfiju izstāde Piedzimšana. Tie ir četri ļoti intīmi un emocionāli stāsti par brīdi, kad pasaulē nāk bērniņš. Šo bilžu mērķis ir parādīt arī mūsdienu dzemdību praksi, kad sievietes sajūtas dzemdību laikā ir vissvarīgākās, bet personāls un partneris dara visu, lai topošā māmiņa, mazuli, laistu pasaulē laimīga. Turpināja Kīnce. Rīgas dzemdību namā skatāms četru ģimeņu īpašais brīdis, kurā mammas un tēti ļāvuši būt klāt arī fotogrāfei Kristīnei Maģerei. Mazajam Martinam jau gandrīz pusgadiņš, un viņa māma Madara saka, ka tā bija laba iespēja īpašo brīdi iemūžināt. Pēc tam, kad es saņēmu tās bildes kādu mēnesi vēlāk, es sapratu to, ka patiesībā es ļoti daudz ko esmu aizmirsusi. Nu, kad ļoti daudz tās detaļas ir pazudušas, un tās bildes man ļāva paskatīties vēlreiz to visu, to dienu izdzīvot no jauna. Bet, nu, ja mēs tagad skatāmies, izskatās diezgan normāli. Jā, tā kā, nu, maziņš, ļoti maziņš, salīdzinot ļoti maziņš. 75 gadi ir ilgs laiks arī iestādes mūžā. Dzemdību nams atgādina, ka savulaik dzemdībās mamma bija viena pati, un sievietes sajūtas nevienu neinteresēja. Dzemdības bija ļoti medicīniskas, ļoti standartizētas. Protams, nekādi nevarēja tur būt runa par individuālu aprūpi. Viss notika stingri pēc medicīniskiem protokoliem. Tur netika ielaists neviens apmeklētājs, protams, un mātes no bērniem tika šķirtas. Šobrīd Rīgas dzemdību namā seko līdzi visam, kas notiek nozarē pasaulē, un aizvien vairāk cenšas nodrošināt uz pacientu centrētu aprūpi. Bet izstādi no rītdienas var aplūkot ikviens. Aija Kīnce, Galina Saladovņika, Oto Elts, Latvijas televīzija.